Jau iepriekš esam stāstījuši par topošo māmiņu Baibu, kur maksājot visus rēķinus, tik un tā kļuva par parādnieci. Un viņai rezultātā atslēdz apkuri un silto ūdeni. Bez apkuras un siltā ūdens Baiba dzīvo joprojām. Un nu viņa ir nolēmusi vērsties tiesā. Nu jau bankrotējušais iepriekšējais Baibas mājas apsaimniekotājs sija namu apsaimniekošanu, mājas iedzīvotājs samaksāto naudu nebija samaksājis tālāk Rīgas siltumam un Rīgas ūdenim, un mājai izveidojās parāds. Jaunais apsaimniekotājs sija RBS Skal Service parādu lika nomaksāt mājas iedzīvotājiem. Ja nesamaksāšot, atslēgšot apkuri un silto ūdeni. Baiba ar šiem noteikumiem nebija mierā un atteicās vēlreiz apmaksāt rēķinus, ko reiz jau nomaksājusi. Un apsaimniekotāja prāti kļūva par parādnieci. Un nu viņai dzemdību priekšvakarā noslēgt apkure un siltais ūdens, lai gan rēķinu apmaksu viņa nekad nav kavējusi. Es gribu pievērst uzmanību, ka ja starp pusēm ir strīds, tad strīds atrisināms nevis atslēdzot karsto ūdeni un siltumu, bet iesniedzot prasības pieteikumu tiesa cilvēku procesa līkuma noteiktajā kārtībā. Un saskaņā ar cilvēku procesa līkuma 93. pantu 1. Punktu pieteicējiem jāpierādā. Jāpierādā tie fakti, uz kuriem viņi šo pieteikumu rakstā vai sastāda. Un uz šodienu sierbejas kals nav iesniegusi uz tiesai prasības pieteikumu par it kā parādu piedziņu. Ja? Un tikai atslēgusi karsto ūdeni ģimenei ar diviem maziem bērniem, ja, un grūtniecei, kura ir 9. Grūtniecības mēnesī. Nu, tas ir ārprāts. Tā kā šis nav vienīgais šāds gadījums, kad dzīvokļu īpašnieki tiek piespiesti maksāt trešo pušu parādus, vērsāmies ekonomikas ministrijā, lai noskaidrotu, kurā pusē īsti ir taisnība. Likums neparedz dzīvokļu īpašniekiem solidāru atbildību par citiem dzīvokļu īpašnieku parādiem. Tas nozīmē, ka arī nevar prasīt ne pārvaldnieks, ne pakalpojums sniedzējs sekt kādu dzīvokļu īpašnieku vietā, citu dzīvokļu īpašnieku vietā šo parādu. Tas ir numur viens. Attiecībā par atslēgšanu, faktiski šeit iespējams ir saskatāma agresīva komerca prakse. Tātad mēģinot piespiest noslēgt līgumu, ar kuru šis cilvēks uzņemtos pienākumu sekt tātad šo parādu. Sija RBS Skal Service no tiesu darbiem nebaidās un joprojām uzskata, ka taisnība ir viņu pusē. Bet tam, ka ar sistēmu viss nav kārtībā, piekrīt arī viņi. Es teiktu, ka varbūt ir jāgroza likumi un kaut kāda atbildība tomēr jāuzņemās apsaimniekošanas uzņēmumiem. Jo šobrīd, ja mēs skatāmies, tad tas uzņēmums, kurš nobankrotēja, tad viņu dalībnieki turpina šajā biznesā strādāt, nu, protams, citā uzņēmumā jau. Jā, līdz ar to tas nozīmē tā, ka viņi palika bezatbildi, netika sodīti par viņu rīcību. Tomēr šī situācija nav akmens tikai apsaimniekotāja dārziņā. Rīgas siltumam un Rīgas ūdenim bija divas tiesiskas izējas. Pirmkārt, tas ir vērsties pie maksātnespējas administrātora, lai pieteiktu maksātnespējas kreditora kreditoru pieteikumu, ja, un gaidīt, kamēr parāds būs dzēsts maksātnespējas procesa ietvaros. Un otrkārt bija iespēja vērsties valsts policijā, lai ierosinātu kriminālu lietu un saņemtu tur kaitējumu atlīdzību. Saprotams, ka situācija ir gaužām atžgārna, bet šai gadījumā svešs parāds uzgrūst uz dzīvokļa īpašnieku pleciem. Diemžēl nav paredzēts stingrāk kontrolēt citus nama apsaimniekotājus. Runājot par Baibu, mēs viņai varam novēlēt veiksmi. Cerams, ka šis stāsts kalpos par precedentu un palīdzēs arī citiem dzīvokļu īpašniekiem.